Nesen Latviju pāršalca Kariņa lidmašīnu skandāls, kur viņš par ļoti dārgām summām bieži vien nevajadzīgi bija vienkārši izšķērdējis valsts naudu. Un šai sakarībā ģenerāla prokuratūra arī iesāka izmeklēšanu un, protams, rodas jautājums, vai šai izmeklēšanai var uzticēties. Lai gūtu nelielu iespaidu, ieskatīsimies nelielā intervijā, kurā Lato Lapsa uzdod jautājumus Latvijas Republikas visgalvenākajākam ģenerāla prokuroram Stukānam. Pēdējais, mazais jautājums. Jums ir padomnieks vārdā Dāvis Laucis. Jā. Kāpēc viņš nav prokuratūras mājaslapas sarakstā, kāpēc viņš nav valsts amatpersona un ar ko viņš lūdzu nodarbojas un kāda viņa kvalifikācija? Nu, valsts amatpersona to nosaka attiecīgs likums. Tātad viņš atsaucas uz kaut kādu likumu. Likumu viņš nemin, varbūt viņš nezin. Un pēc lietas būtības viņš neizskaidro, kāpēc šī persona nav valsts amatpersona. Ja viņš to zinātu un būtu lietas kursā, viņš varētu konkrēti pateikt, pamatojoties uz tā un tā likuma, viņam nav jābūt valsts amatpersonai. Ar to tad viss būtu atbildēts. Kāpēc viņš nav mājaslapā, man grūti pateikt, to varbūt varat papildus lūgt, lai to un kas trešais? Papildus lūgt kur? Papildus lūgt kam? Tu esi taču tas galvenais. Tad nu, pasaki vismaz, kur lūgt šo informāciju. Te adekvāti būtu, ka Stukāns norādītu uz kaut kādu IT nodaļu, uz kaut kādu kontakta punktu, ar kuru var sazināties. Viņš teiktu, ka nu, pēc būtības vajadzētu šai informācijai būt mājaslapā un nu, ir pieļauta kļūda. Arī vienkārši atzīt kļūdu, ja kaut kas ir nepareizi. Varbūt arī pašam pateikt, ka nu, viņš nav tagad lietas kursā pa mājaslapas katru apakšu detaļu un pa katru ierakstu saistībā ar kaut kādiem padomniekiem, kas būtu pieņemami. Ar ko viņš nodarbojas, jā. Pat viņš ir nodarbināts jā, uz likuma pamata, viņam ir amata apraksts un attiecīgi pienākumi. Un kādi ir šie pienākumi? Es nu, redziet, mums ir ģenerāla prokurors, problēma, jā, viņam grūti atbildēt lūdzu. Viņa pienākumi ir noformulēta, viņš attiecīgi veic tos savas funkcijas, un es no galvas jums tagad viņus nešifrēšu, jo atkal tad tas nebūs korekti. Paldies. Jā, un nu beigās šeit ir vienkārši krodus, jo viņš vienkārši nezina, ko tas cilvēks dara. Tas ir viņa padomnieks, nevis kāda cita cilvēka padomnieks, viņa padomnieks. Viņš dod galvenajam prokuroram, ģenerāla prokuroram padomus, bet ģenerāla prokurors nezina, pa ko viņš dod padomus. Tā ir kaut kāda silas vieta vai kas, kaut kāda tur korupcija. Un šis tagad ir tas kompetentais cilvēks, kuram Latvijas sabiedrība ir jāuzticas, kur mums akli bez jebkādas pārbaudes jātic, ka nu, nu viņš izmeklēs to Kariņa lidmašīnas lietas. Jā, šitais ir zinošs, šitais ir sakarīgs, šitais ir lietas kursā. Kaut arī viņš vienkārši nezin, pat pa ko viņu konsultē. Kaut kāds padomnieks ir dzirdēts, ko viņš dara. Kāda likuma dēļ viņš ir vispār pieņemts, kāpēc viņš nav amatpersona, to visu viņš nezin, kaut kur pa gaisu lidinās. Nu, protams, ja tā izmeklēšana notiek slapus, jā, tad viņš var tur kaut ko izmeklēt, jā, un tad aizmirsu, es nezinu, kas notiek, ai, nē, bet Kariņa lidmašīnā viss kārtībā, tur viss super, lietu izbeidzam. Jā, un tā korupcija plaukst un zeļ. Arī pateicoties ģenerāla prokurora stulbumā. Paldies, ka skatījāties!